Ja pilsētā tiek celts dievnams, tas nenozīmē vienīgi jaunu objektu apkārtnes panorāmā, bet gan garīgu saikni starp zemi un debesīm, vietu, no kuras pasaulē tiks raidītas lūkšanas. Šobrīd Ķengaragā tiek celta Svētā Antona katoļu baznīca, jau ir uzlikts tornis un jumts, tiek veikti iekšdarbi, taču darāmā vēl joprojām ir daudz. Dievnams gan šobrīd tiek būvēts no jauna, tomēr Svētā Antona draudzē Rīgā ir sena vēsture. Šī draudze izveidojās 1935. Gadā, un tad arī tās vajadzībām tika nopirkts grundzgabals ar divām dzīvojamām mājām, viena no kurām tika pārbūvēta baznīcas vajadzībām. Tiesa tagad gan Ogres un Indrupas ielu rajonā nekas vairs neliecina par to, ka te atradusies baznīca, jo 1969. Gadā tā tika nojaukta un tās vietā uzbūvēta sporta zāle, kura te redzama joprojām. Draudze, kurā tūlaik bija 5000 ticīgo, pazaudēja savu mājvietu un tā vietā tai tika piedāvāta pareizticīgo kapliča, maza koka baznīciņa, kas atradās Ivana kapos Lielā kalna ielā. Tur dievkalpojumi tika svinēti turpmākos 20 gadus. Taču pirms 10 gadiem, kad kapliča, kā tai pienācās pēc likuma, tika atdota atpakaļ pareizticīgo baznīcai, Svētā Antona draudze palika bez savas mājvietas. Un viens no pēdējiem šīs draudzes prāvestiem, Oļģerts Daļeckis, nolēma darīt visu iespējamo, lai draudzei atkal būtu savs dievnams. Tā sākās šīs baznīcas celtniecība Ķengaragā, kuru turpinās joprojām. Pats monsiņors Daļeckis nākošgad svinēs savu 50. Priesterības jubileju un ļoti cer, ka 13. Jūnijā Svētā Antona svētkos tiks iesvētīta arī jaunā baznīca. Taču darāmā, protams, ir vēl ļoti daudz, ir vajadzīgi materiāli un resursi un ir vajadzīga, protams, cilvēku palīdzība. Un tāpēc pirmajā adventē, Ļaužu pilnā, Rīgas Sāpju Dievmātes baznīcā tika rīkots labdarības koncerts, kurā savu pienesumu vēlējās sniegt Latvijā pazīstami mūziķi un mūzikas skolu audzēkņi, instrumentālisti, dziesminieki un aktieri. Vakara vadību uzņēmās Velta Pūriņa, bet dažus ievadvārdus sacīja arī arhibīskaps Zbigņevs Stankēvičs. Šodien atkal Sāpju Dievmātes baznīca ir pilna un cilvēki, es skatos tādām gaidām, tā gaida kaut ko brīnišķīgu, kaut ko pacilājošu. Jo saprotiet, kultūra, jau mūsu Eiropas kultūra un vispār Eiropas civilizācija, tā jau smēlās iedvesmu no evaņģēlija, no ticības. Un skaistākie mākslas darbi ir dzimuši tieši ar savām saknēm sniedzoties evaņģēlijā. Un es domāju, ka šī dimensija saikne starp ticību un kultūru, baznīcu un kultūru, ka tā pie mums nu attīstīsies vētra sātrumā. Un, protams, kā auglis tam, jo tas patiesībā palīdzēs cilvēkiem saprast prioritātes, ka prioritātes sabiedrības pamatus sastāda vērtības, un vērtības ir cieši saistītas ar ticību. Mums ir pareizi jāieliek pamati, vai ne? Un es priecājos, ka mākslinieki šodien un žurnālisti, ka viņi ir šeit klāt, ka viņi apzinās to svarīgumu, un ka jūsos arī tas ir atbalsojies, ka jūs esat klāt un vēlaties, jā, no vienas puses baudīt šo mākslu, kultūru, mūziku, bet arī atbalstīt Svētā Antona baznīcas celtniecību.
Šo koncertu iesāka Uldis Marhilēvičs, Sintija Grava un Elīna Līce, bet vakara gaitā tajā iesaistījās gan Nacionālo bruņoto spēku orķestra mūziķi un Ropaša mūzikas un mākslas skolas audzēkņi, Maija Lūsēna ar domu biedriem, arī Gunāra Kalniņa dibinātais gospeļkoris un dziedošais aktieris Varis Vētra kopā ar Mini Miss World titulu īpašnieci Robertu Džesiku Larku. Kokli spēlē vēj, mostas meš un atkal dūs. Dieviņ, tu pār zemes ej, Ziemassvētku brīnumus. Dieviņ, tu pār zemes ej, Ziemassvētku brīnumus. Spožas, spožas vaikšņu dziek, rokās, kuras visu prok. Pašu laimu ieraudzīju, gaismas cimtos uzadot. Pašu laimu ieraudzīju, gaismas cimtus uzadot. Un es zinu, kā tā bija, un es atkal saku tā. Sīdrābiņa lietiņš lija, Ziemassvētku vakarā. Sidrābiņa lietiņš lija, Ziemassvētku vakarā. Ja mēs esam atvērti pret cilvēkiem, tad viņi ir atvērti pret mums. Un baznīca ir viena no tām vietām, kurā mēs varam sastapties un godīgi runājot, man patīk vispār, ka cilvēki ir atvērti. Un tad, kad viņi saka, mēs varam kādam palīdzēt, un mēs varam kaut ko sarakstīt un nodziedāt. Un tad maz pa mazam mēs paši jūtam, ka tas mums sagādā prieku un citiem arī. Latvija šā ziņā tomēr ir īpaša zeme, jo šis dalīšanas prieks vairojas. Tik tiešām tā dalīšanās iet plašumā, tiek ziedota līdzekļi pat no mazās niecīgās rocības joprojām, ja? Bet arī Latvija ir īpaša zeme ar to, ka baznīcas joprojām ir pilnas, gan šajā labdarības koncertā, gan arī ikdienā katru svētdienu dažādās konfesijās, tai pašā laikā citur Eiropā dievnam tiek slēgti un pārvērsti par veikaliem. Vai jūs varat kaut kā skaidrot, kas tad pie mums īsti notiek? Nu, es vispār domāju, ka mēs īsti neesam ļoti ilgi dzīvojoši cilvēki, kas ir ar milzīgu sirdi un milzīgu garu. Es vienu piemēru gribu jums pateikt. Es biju dienā, kad Latvijas neatkarīgā televīzija veic to akciju Eņģeļi par Latviju. Es biju pie telefona tur studijā. Un tur ļoti daudz cilvēku zvana un tur ļoti daudz dinamisku un skaistu stāstu. Bet Mārai Zālītei, tur pat man blakus, viena kundze, kur bija pensionāra 83 gadu veca, viņa teica, es aizsūtīju to naudiņu. Un Māra Zālīte viņai jautā, bet vai no jūsu pensijas bija ko sūtīt? Un viņa atbildēja, bērniņa, meitiņa, viņa saka, es varu kādu dienu bez maizītes iztikt, bet šī lieta ir jādara. Un man zvanīja viens puisītis, 6 gadu vecs, man šķiet, ka viņam uzvārds bija Karkliņš, un tagad es domāju, vai viņš bija Kaspars, vai, nu, viņš zinās, man liekas, no Ventspils viņš bija, un viņa kopā ar tēti runāja, viņš un tēti, un tad viņš, mazais puika teica, 6-gadīgais, viņš teica, galvenais ir, lai visi bērni ir veseli. Un man liekas, ka tā ir pilnīgi normāla parādība, tāpat kā man ir sirds, jums ir sirds, un jums ir sirds. Mēs varam, tad, kad mēs ar sirdi sadzīvojam paši, tad mēs vairs nedomājam tik daudz prātu, cik mums no tā atliekas. Bet mēs saprotam, ka to, ko mēs iedodam, tas mums nāk daudz reizes atpakaļ. Un tā dzīve kļūst par vienu fantastisku piedzīvojumu, kurā jūs novērtējat
Tāpēc, ka jūs esat spējīgs novērtēt. Un man šķiet, ka tā ir tāda mīlestība, kas nāk no visuma, no Dieva, ka mēs varam dalīties ar savu mīlestību. Un tas mums dod spēju, ka mēs arī to pamīlēt no citiem cilvēkiem. Lai jau nakts ar dienu spēkojas, cik patīk, it neviens šo laiku nevar uzvarēt. Es jau arī protu savu dziesmu dziedāt, tā lai it neviens to nevar nedzirdēt. Es jau arī protu savu dziesmu dziedāt, tā lai it neviens to nevar nedzirdēt. Un es dziedāšu ar vārdiem, kurus zinu, tikai tā man šodien vēl liktis māk. Visa dzīve, tā ir mīkla, kuru minu katru dienu atminēdams savādāk. Un es dziedāšu ar vārdiem, kurus zinu, tikai tā man šodien vēl liktis māk. Visa dzīve, tā ir mīkla, kuru minu katru dienu atminēdams savādā. Lai tas taurinis pār ziedu pļavu lido, lai tā bite saldu medutiņu sūc, es tev varu visu zemeslodu iedot, tikai tev ir mani mīļi, mīļi, mīļi jāpalūdz. Pirmās advents svētdienas labdarības koncertā piedalījās arī aktrise Zane Jančevska kopā ar akordeonistu Ēriku Zeppu. Un viņa bija izvēlējusies dažas dziesmas no savas programmas Dziesmu dance, kas mums atklāja, cik liela Dieva gudrība apslēpta vienkāršā tautas dziesmas četrrindē. Abi dieviņi skumeļāji, viņam kāpslī es paturu radirairam. Lemi dieviņis manim laimes par to kāpšļātu nešanu radirairam. Sei dieviņis sudrabiņu visā kārtī jūras malu radirairam. Sei dieviņi manu daļu, vienu mazu dabaliņu radirairam. Mēģināju saklausīt Dievu padomu vai vēstījumu. Un es pat esmu, jā, kā jūs teicu, ļoti priecīgi par šo atradumu, un tas jau nav tāds vienreizējs atradums. Tur var meklēt un meklēt un meklēt, un viņas ir ļoti daudz un ļoti skaistas, šīs dziesmas. Nu, piemēram, ko jūs no šīm gudrībām esat paņēmusi sev, un ko jūs esat atradusi kā pārsteigumu? Nu, arī tāda četrinde. To man savā laikā noskandēja Māra Zālīte. Rāmi, rāmi, rimti, rimti, svešu ļaužu pulciņā. Ja ne rāmi, ja ne rimti, samīs tevi kājiņām. Rāmi, nu tas ir tāds vārds, ko mēs maz vairs lietojam. Rāmas vakars mēs sakām. Rimti, to mēs vēl mazāk lietojam. Bet mums arī latviešu valodā ir ļoti daudz aizmirsti vārdi, kas izsaka kaut kādu noskaņu, ko mēs vairs nemākam pateikt. Tad mēs meklējam kādu angļu vai krievu vai vēl kaut kādu vārdu itāļu. Bet mums ir viss tajā valodā. Nu, tā ir gudrība. Mēs taču ļoti daudz lecam uz ecēšām, lecam uz pannas, kā saka, ja mēs esam nesavaldīgi. Savaldība, tas ir arī, nu, tas arī Bībelē un ir teikts par savaldību. Un es neesmu tik zinoša, lai es citētu ne Bībeli, ne arī es tā
domāju, ka es arī ātri negribu citēt tautas dziesmas. Bet tas, ka mūsu tautas dziesmās ir liela gudrība, kas ir mums piemērota, tas ir fakts. Tautas dziesmās izrādās ir arī par eņģeļiem. Es, piemēram, atradu vienu tautas dziesmu, kur ir sacīts, nāc Dieviņu to ar mani, es iestāju garu ceļu. Ja tu pats nenākdams, sūti savus eņģelīšus. Jā. Un tas ir tas, kas, piemēram, ir 91. Psalmā, jo viņš sūtīs tev savus eņģeļus, tevi pasargāt visos tavos ceļos, lai tava kāja nepakluptu pie akmens un tā tālāk. Un vēl man pārsteidz šajā koncertā īpaši tā tautas dziesma, kas ir saistīta ar lūkšanu. Un jūs droši vien zinat, kura tā ir, ka ir dažādas lūkšanu formas un ko nu kurš no Dieva lūdz. Un ir sacīts, ka svarīgi ir lūgt ar gudrību, un šie vārdi arī tautas dziesmā tika ietverti, ka bagāts lūdz naudu un mantu, bet es no Dieva veselību. Bagātam ir nauda manta, man ir laba veselība. Un tad arī bagāts tēvs savu meitu deva, vienkārši dziedot ir viegli, bet norunāt, bagāts tēvs savu meitu deva bagātāja vietiņā. Ja Dieviņas nepalīdz, drīz palika nabagā. Ja Dievs nepalīdz, nu, tad visam, ko mēs daram, ir maz jēga. Es nesmēju nabagami, ne nabāda bērniņami. Es nebiju savu mūžiņu, ar rociņu apraudzīse. Ai, rai, ridi, ridi, ram, ai, rai, ridi, ridi, ram, ar rociņu apraudzīse. Ai, rai, ridi, ridi, ram, ai, rai, ridi, ridi, ram, ar rociņu apraudzīse. Bagāts lūdza naudu un mantu, es no Dieva veselību. Bagātām ir nauda un manta, man no Dieva veselība. Ai, rai, ridi, ridi, ram, ai, rai, ridi, ridi, ram, man no Dieva veselība. Ai, rai, ridi, ridi, ram, ai, rai, ridi, ridi, ram, lai jums laba veselība. Koncertā piedalījās arī aktieris Uldis Plēpis, gan lasot Imanta Ziedoņa dzeju, gan arī veltot klausītājiem dažas dziesmas. Man jāpastāv, kas manas lietas kārtos, stāv cietumsargs un erceņģelis vārtos. Viens nelaiž prom, bet otrs nelaiž iekšā. Es pastrādāšu te vēl vārdu priekšā. Gods Dievam augstībā, jā. Tas jau ir īsts Ziemassvētku dzejolis, ja jā. Mēs ņemam tā pēc Ziemassvētku notikuma. Ļoti daudz, vēl ļoti daudz esejas, kas ir veltīts tieši šim jautājumam, tieši atgriešanās pie tā viena. Viņam ir ļoti daudz arī esejas, viņam ir ļoti daudz. Bet nu, dzejolis ir kā tā kā, tas nu, vienkāršākais variants, ja, jo runāt garu eseju, tas būtu mazliet apgrūtinoši. Bet katrā gadījumā visos un pēdējos darbos ir jūtams tas, ka viņš tiecās pie tā viena. Ja. Es saprotu, ka ir dažādi labdarības pasākumi, un tie visi ir ārkārtīgi vērtīgi, tieši tāpēc, ka tā ir labdarība. Ja. Bet šajā gadījumā šī labdarība ir saistīta ar dievnamu un dieva nama celtniecību. Vai jums nešķiet, ka tam ir arī kāda pārdabiska dimensija? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā, lai gan es tā neesmu tik ļoti iedziļinājies tajā visā, ja? Bet es domāju, ka noteikti, jo es esmu piedzīvojis ļoti reāli, teiksim, nu, Dieva esamību, es esmu piedzīvojis. Ja? Kā? Ļoti pavisam vienkārši, jo tas bija pavisam vienkārši, un es daudziem stāstu, daudz skatās uz mani kā uz joku un netic mani, ja? Es esmu vairākas reizes saticis eņģeli. Uz ielas, jā, uz ielas es esmu saticis eņģeli. Un es tikai pēc acīm varēju pateikt, ka viņš ir eņģelis. Jā. Kā var pateikt pēc acīm? Tāpēc, viņam nedabiski mirdzošas zilas acis ir cilvēkam. Jā. Nedabiski mirdzošas zilas acis,
un viņš priekš runā ar mani. Viņš man uzrunā, svešs cilvēks, protams. Ja? Un es klausos, ka viņš runā tādas lietas, ko nevar svešs cilvēks zināt. Bet runā latviski? Nu jā, latviski runā. Un viņš runā ar mani par tādām lietām, ko es zinu, ka nu neviens cits izņemot mani tās lietas nezina. Ja? Tā tad runā par jums? Jā, runā par mani un uzmundrina mani. Un pēdējā reize bija pavisam interesanti. Tad, kad bija ziema. Bija ziema un es gāju uz veikalu. Un svētdienas rīts tas bija. Un nav neviena cilvēka agres svētdienas rīts. Un nāk pretī, jā, gara auguma vīrietis nāk. Un pēkši apstājās. Un sāk ar mani runāt. Tas bija pie Ziedoņa dārza. Tikko bija uzsnīdis sniegs. Un viņš sāk ar mani runāt. Un es jūtu, ka viņš runā par tādām lietām, par ko nu, garām gājies nerunā parasti. Ja, un mēs ilgi runājām. Un es jūtu, ka man sāk kājas salt. Tā kā. Bet viņš runā. Un es jūtu, ka viņš runā to, ko viņš zina. Ja. Nu, tā kā atvadījāmies, tā kā šķīrāmies, es nezinu, kā lai reaģēs, svešs cilvēks tomēr, ja, bet tās acis ir neizsakāmi, zils un mirdz, acis mirdz, zils mirdošas acis. Nu, tad mēs tā kā pašķīrāmies pie Ziedoņdārza uz ietves, ja, bet tikai ir uzsnīdis sniegs, un viņš ieiet Ziedoņdārzā. Es eju uz veikalu, un es tikai domāju, pagam. Kāpēc viņš iekājas Ziedoņdārzā? Un es tagad paskatos, tur nav neviena pēdu. Un viņa nav. Tā cilvēka nav, bet pēdu arī nav sniegā, ja? Bet es tā paliku un domāju, ja teica. Bet jūs vairs tas nepārsteidz, ka ik pa laikam jūs sastopat kādu viņu? Tā nebija pirmā reize. Es sastaps arī pie Latvijas biedrības namu. Un atkal, ja es nemaldos, tas pats cilvēks pienāca man klāt, un viņš man pēkšņi saka, ka viss būs labi. Es saku, tiešām, viņš saka, jā, viss būs labi. Un atkal viņš pazūd kaut kur, jā, tā kā. Nu, interesantā. Nu, tam var ticēt, tam var neticēt, ja katrā gadījumā to es piedzīvojis. Un es jau daudz ko esmu piedzīvojis, bet nu, tas visu nevar izstāstīt, jā. Nu, ko tad vēl? Nu, vienkārši jālūdz. Ir jālūdz un piepildās. Man ir it kā, kad paceltos gars augstumos, kur debes telts ir pulcējusi eņģeļus, kur ārspīd kaspošais zelts, ir pulcējusi eņģeļus, kur ārspīd kaspošais zelts. Augstākais, ko mums var dot, un skaidram būt ir godība. Ak, māmiņa, cik laba tu mani paltu mazgāji. No acīm skulpstot asaras, man svētku drānās uz tevi. No acīm skulpstot asaras, man svētku drānās uz tevi.